Labi, Rīko, jautājums par bērnu Zigmu. Kā viņi reizu tā vēderā, viņi kļūst par zāru vai meitē? Kā viņi to nodarīt? Dvēsele jau pirms dzimšanas ir ar dzimumu. Dvēselēm ir dzimumi? Tam, kas dzimst, ir dzimumi. Ejot līmeņus augstāk, dzimumi paliek mazāki, bet joprojām viņam nodalīt dzimumos. Pirms, atvainosimies vēlreiz, bet pirms, tas kā kaut tas koncepts, ko jums nevajadzētu teikt. Bet pirms dvēseli izvēlās savu personību, viņa izvēlās savu dzimumu. Tas pats dzimums vienlaicīgi var izvēlēties arī piedzimt vai pa zēnu vai pa meiteni, lai pieredzētu pretējo polaritāti. Vai ir iespējams tad, kad nāk puika gars un māte negrib, grib bērnu kā meiteni, vai mainīt šo polaritāti? Var ietekmēt. Ietekmēt līdz tam, lai viņš piedzimtu no puikas par meiteni? Var ietekmēt, bet tad būs vienošanās arī tai mammai. Jā. Bērns jau ir izvēlējies, kas viņš gribētu būt, un tad rodas konflikts starp bērnu un, jūs teikt, mammas enerģija konfliktē. Tad nonāks līdz vienam brīdim, ka būs jāpieņem lēmums, kas tad īsti ir gaidāms. Enrika, jums ir divi dzīvumi? Vai... Mums ir divi dzīvumi. Klau, man lika laikam interesē, kāpēc tā ir jāties, ka ir divi dzīvumi. Kāpēc nav vairāk? Sadalīts viens vesels divos dažādos. Nu, septiņos dažādos var sadalīt? Var dalīt septiņos dažādos, bet tad visam katram būs vēl vairāk enerģija nepieciešama. Divos dažādos, ja jūs būsiet viens dzimums vienā, jūs būsiet ļoti enerģētisks un nepildīsiet to, kas jums jāpilda. Tas ir citās planētās, citās dimensijās, citās dvēseles struktūrās. Bet kāpēc tad piedzimst homoseksuāli, kurš nu, ir tā kā vīrišķi, ja, bet ir kaut kā dvēseli, tad sanāk sievišķi, ja ir? Šādāt, nu sākums atprast, kas ir homoseksuāls. Nu, teiksim, vīrišķi fiziski izstās pēc vīrieti. Un uzvedās kā sieviete. Bet jā, uzvedās kā sieviete un nu, viss tā kā sieviete. Es teiktu tā, arī individuāli izvēle, bet piespiet kārtā tas arī var notikt, kad tas ir tā vajadzīgs, lai mainītu zemes enerģētisko struktūru, kolektīvo, tad ir šāda notikuma vajadzīga, padarot visus daudz iejūtīgākus. Mēs neteiksim iemeslus, kāpēc tā ir vajadzīgs, bet tas ir, lai mainītu kolektīvo nedaudz. Un kas to izlēma, kad tā būs vai ne? Mēs teiktu tā, ir vērot, un zeme tiek ļoti vērota, tieši kolektīvais, kolektīva apziņa. Kas ir kolektīva apziņa? Jūs katrs veidot kolektīvu apziņu. Un jūs bieži to sauciet, tas nav normāli. Jūs ļoti labi zināt, ka šajā brīdī runā kolektīva apziņa. Es neiekļaujos tajā kolektīvajās normatīvajās. Viņa ir ļoti strukturizēta, bieži vien, bet viņa kopumā veido vienu kolektīvo. Un tā kolektīvais tiek vērots. Un tas, kas tu izlēmi, mēs jums pagaidām neteiksim, bet ir citas civilizācijas, kas ļoti tuvēro zemi. Mums jums varētu teikt, bet tas jau neko nemainīs. Atkal veidosiet jaunu konceptu. Bet tas tiek vērots, tas tiek regulēts, pieregulēts, pieslīpēts. Tā civilizācijas ir notiekā fiziskā ķermeņa vai... Vairāk garīgā. Ir arī fizikas būtnes, kas ir garīgas, bet jo apgarotāk, jo tālāk ej, jo vairāk saprot, kas ir labs un kas nav labs, jo mazāk ir fiziskais ķermenis. Vēlreiz koncepts labs nav labs, mēs izdzēstu, palikt pie koncepta, kā tam ir jābūt. Un kāpēc viņš vēlas mainīt to kolektīvu apziņu? Tāpēc, nu, lai... Teiksim tā, jūsu cilvēku suga ir ļoti neprognozējama. Jūsu esat nepatstāvīgi, jūs nevarat paši pastāvēt. Kā kolektīva suga. Jūs esat ļoti daudz un dažādi, kā mēs esam teikuši, bagāti un piesātināti šeit visi uz zemes.
dažādi, ļoti dažādi. Un lai neizvērstos tos neprognozējumus galējības, ir jāpieregulē nedaudz. Jāpavēro. Kas izveido to sugu cilvēku? Vēlreiz, cilvēku sugu veido ļoti daudz citas būtnes, kas piedzimst arī. Mēs vēlreiz sakām, jūs esat ļoti bagāta zeme. Mēs varam nosaukt, apmēram, ideju. Cilvēki, kaķi, suņi, zaķi, putni, ķirzakas, eži, sliekas, ūdens, koki, putekļi, zivis. Vēl ne tikai tās, bet arī pašas dvēseles. Mēs skatāmies uz putnu, ko mēs redzam. Nu, tas ir putnis. Bet arī tur citas dvēseles mēdz dzīvot. Tas padara viņu vēl krāšnāku un bagātāku visu to sortimentu, kas jums ir pieejams. Līdz ar to jūs esat ļoti liels zaudārs, ja tā varētu teikt. Un jūsu enerģētika uz zemes ir tāda, atskaitot dzīvniekus, atskaitot bērnus, ka jūs paši pa sevi nevarat pastāvēt. Atskaitot dzīves arī. Atskaitot putnus. Atskaitot visu, bet paliek pār tikai cilvēks. Suņi. Kas paši par sevi nevar pastāvēt. Kāpēc nevar pastāvēt? Burvīgs jautājums. Mēs labprāt jums to atbildētu. Ar domu paši par sevi nevar pastāvēt. Nozīmē, ja nav nekāda iejaukšanās, šie ir iejaukšanās, atvainojumi, ka iejaucamies jūsu dzīvē, notiek ļoti liels haus. Kāda iejaukšanās ir vajadzība? Bērnu tēma bišķi noklīst. Pa ko runāsim pa bērniem? Nu, bet, protams, ka bērni ir ļoti aktuāla tēma, tāpēc mēs runāsim pa bērniem. Tātad kāpēc iejaucās citas civilizācijas? Bērni arī nāk no citām civilizācijām. Ļoti burvīgi. Šeit ir daži, kas ir sūtīti. Apsveiksim viņus. Kāds civilizācijas šeit nāk? Burvīgi. Ļoti labi. Kādas civilizācijas šeit nāk? Cik daudz civilizācijas jūs pazīstiet atskaitot sevi? Cik daudz jūs esat redzējuši atskaitot sevi? Un tos marsieši, kas pa televizoru rādās. Televīzijas ziņas atvainosimies. Mēs tad mums ir arī Atlantas civilizācijas? Bērni. Atlantas civilizācijas. Kas ir Atlanta? Precizējiet, lūdzu. Cilvēki, kas kādreiz dzīvoja zemes. À, jūs esat tie cilvēki, kas kādreiz dzīvoja zemes. To uzreiz mēs varam pateikt. Arī vakar jūs šeit dzīvojāt. Atlantieši, maziņie cilvēciņi. Ļoti milzīgi. Milzīgie bišķiņ savādāki. Tie šeit nav tik bieži sastopami. Bet tomēr ir sastopami. Ir retums liels. Kāpēc? Mēs varam teikt tā, dzīvot šeit nav viegli. Un katrs izvēlās sev piemērotāku vietu, kur atrasties. Un kontaktā ar šajieni var būt arī katrs no ļoti tālas distances, no ļoti tālas atšķirīgas dimensijas. Ja mēs runājam par to, ko sieviete raksturoja, garie, caurspīdīgie, tad viņi joprojām ir saistīti, bet ne tik ļoti ar fizisku kontaktu, ko nozīmē piedzimt un kaut ko darīt. Viņi var būt kā būtne, kas mums dažreiz atsūda informāciju. Viņi var būt kā būtne, kas nedaudz piekuriģē enerģiju, tur, kur tas un kad tas ir vajadzīgs. Viņi piedalās tā kā attālināti. Attālināti. Un lai viņus arī sastaptu, vajadzīgi arī īpaši enerģētīgi katram individam, kas vēlas mums sastapt. Tas nav tā. Atnāciet pie manis, oh, reka, viņš ir burvīgi, nu nāc parunāsim, ko tu mums stāstīs. Es esmu Atlantietis, esmu burvīgi, pastāst man kaut ko interesantu. Dažreiz tā nenotiek, pārsvarā tā nenotiek. Ir iemesls, kāpēc viņš nāk, ir iemesls, kāpēc ir saistīts. Kā bērnas no turienes nāk? Vai bērni nāk no tās zemes, ko jūs saucāt par atlantiešiem?
kas vairāk neeksistē uz jūsu zemes, bet eksistē enerģētiskā līmenī. Vai bērni nāk no šī enerģētiskā līmeņa? Viņi, ja arī atnāktu, viņi ilgi nedzīvotu. Enerģētika nav tāda. Lai piedzimtu jums uz zemes, ir ļoti jāsagatavo enerģētika, ja grib kāds no tādas vietas nākt. Tas rada problēmas.